Iekšlietu ministrijas pakļautībā esošā nodrošinājuma valsts aģentūra paziņojumos presē informē gan par dzeloņu stiepļu žoga likšanu uz robežas, gan par depo un iecirkņu remontiem, gan nelegālo cigarešu iznīcināšanu. Taču nekas nav atrodams par aģentūras sekmēm bijušā Ventspils mēra Aivara Lemberga krimināla lietā arestētās mantas pārņemšanā no šveicieša Rudolfa Meroni. Rīgas apgabala tiesa pirms gandrīz 2 gadiem atcēla Meroni no arestētās mantas glabāšanas, jo tiesu nepārliecināja Meroni atskaites un policija bija sākusi izmeklēšanu par iespējamu mantas izšķērdēšanu. Visi šie apstākļi kopumā, primāri krimināla procesa ierosināšana, par minēto faktu radīja šaubas tiesai par šo mantas glabātāju un tādēļ arī tika pieņemts šis lēmums. Tiesa lika Meroni nodot arestēto mantu nodrošinājumu valsts aģentūrai, bet ātri bija skaidrs, ka aģentūrai tā nebūs viegla pastaiga. Meroni sūdzējās, ka aģentūra viņu nesaprot un sūta vēstulis latviski, ko savukārt nesaprot viņš. To, ka viegli neiet, atzina toreizējais iekšlietu ministrs. Manta atrodas dažādās jurisdikcijās, tur ir dažādas kompānijas, offshore kompānijas, Un jāsaka, ka arī Latvijas Republikā nav tāda normatīva regulējuma, kurā arestētās mantas glabātājs pēkšņi var aizbraukt uz Šeišelu vai Antiļu salām, iestartēt kādā kompānijā un sākt piedalīties akcionāru sapulcēs un pārvaldīt mantu. Acīm redzot, nespējot tik galā, aģentūra nolēma piesaistīt palīgus, izsludināja konkursu advokātiem un auditoriem, pieteicās 4 pretendenti, bet 21. Februārī iepirkuma komisija konkursu pārtrauc. Iemesls aģentūrai noteiktais uzdevums par mantas nodošanu glabāšanā ir atcelts. Ne aģentūra, ne ministrija, aizbildinoties ar slepenību, nekādu skaidrojumu savai rīcībai nesniedz un aicināja ar visiem jautājumiem vērsties pie tiesas, kas izskata Lemberga lietu. Tiesa de facto atzina, ka nekas nav mainījies. 2020. Gadā pieņemtais lēmums par mantas pārņemšanu no Meroni aizvien ir spēkā, bet par rezultātiem tiesa klusē. Krimināllietu tiesas kolēģija ir saņēmusi iekšlietu ministrijas informatīvo ziņojumu par nepieciešamajiem pasākumiem, lai nodrošinātu tiesas lēmumu izpildi. Iekšlietu ministrītam ir noteikusi ierobežots pieejamības statusu. Minētais ziņojums ir pievienots krimināla procesa materiāliem. Minēto apsvērumu dēļ žurnālistiem nav iespējams iepazīties ar šiem lietas materiāliem. Bijusi iekšlietu ministre Marija Golubeva atklāja, ka ministru kabinets šoziem lēma par tālākajām darbībām mantas pārņemšanā, bet detalizēti viņa nevarot stāstīt, jo jautājums skatīts slēgtā sēdē. Protams, arī tiesas lēmums ir spēkā, par to nav šaubu, bet ministru kabinets konkrēti pieņem lēmumu par to, kā mēs tālāk virzamies, pildot šo tiesas lēmumu. Kā atbildēja tiesā, valdība, piemēram, uzdeva tieslietu ministrijai strādāt pie jauna likuma projekta arestētu kapitāla sabiedrību daļu pārvaldībai. Termiņš gan neliecina, ka te kāds steigtos. Dokuments jāsagato līdz decembrim. Tieslietu ministrijā gan uzsver, ka šis uzdevums viņiem nav saistīts tikai ar Lemberga lietu un vispirms jāveic izpēte par citu valstu pieredzi. Prokurors, kas uztur apsūdzību pret Lembergu, nav informēts, ka kaut daļu no arestētās mantas te jau 2 gadu laikā būtu izdevies no Meroni pārņem. Viņš pieļauj, ka aģentūra nav spējusi to izpildīt. Tiesiskā procesa virzītājs jau nevar risināt kaut kādas, teiksim, tehniskas lietas, kā vislabāk, kādā veidā, ar kādiem paņēmieniem realizēt tiesas lēmumu. Tieši ģenerāla prokuratūra 2007. Gadā uzticēja Meroni kā bijušajam Lemberga advokātam glabāt krimināla lietā arestēto mantu. Kādā stāvoklī tā pašlaik ir, valsts apsūdzības uzturētājs nevar pateikt. Varētu atbildēt šādu jautājumu, ar to noteikti, ka reiz būtu mana ieskata jānodarbos nodrošinām valsts aģentūrai, kur ir pienākums izpildīt tiesas nolēmumu. Tur kā reiz arī ir, tad jāskaidro. Kāda manta pašlaik dabā eksistē, kur viņa atrodas, vai viņa ir vispār šobrīd pārņemama, varbūt kā arī nav. Raidījumos nereizi vien esam stāstījuši, ka Meroni lielos Ventspils tranzītu uzņēmumos pārvalda ne tikai iespējamās Lemberga daļas, bet nu jau vairākus gadus aiz citiem īpašniekiem kā patiesā labuma guvēja, noformēta šveicieša uzticības persona. Naudas plūsmas ir tik necaurskatāmas, ka auditori atsakās likt parakstu zem gada pārskatiem. Piemēram, Ventbukerā revidents šaubās par 70 miljonu eiro atgūšanu. Meroni nepiekrita de facto sniegt interviju, bet atsūtīja parakstītu paziņojumu.
Tieslietu sistēma Latvijā ir acīmredzami nepilnīga attiecībā uz arestētajiem aktīviem un to pārvaldību Lemberga krimināllietā. Parakstītājs tiek vainots par pretlikumīgu atteikšanos nodot arestētos aktīvus nodrošinājuma valsts aģentūrai. Tā nav taisnība un notikumu ķēde līdz esošajai situācijai Latvijas iestādes parāda sliktā gaismā. Meroni atzīmē, ka policijas krimināla lieta par mantas izsaimniekošanu ir izbeigta un tā nebija ierosināta tieši pret viņu. To Meroni atzinis lietas prokurors, par ko de facto pārliecinājās. Meroni saskata sazvērestību. Organizētās noziedzības apkarošanas pārvaldes priekšnieks Ģirts Mundurs, kas parakstīja policijas vēstuli tiesai par iespējamu mantas izšķērdēšanu no Meroni puses, ir vīrs tiesnesei Irīnai Jansonei, kas vēlāk viņu atstādināja no mantas pārvaldīšanas. Izskatās, ka izbeigtā krimināla lieta varētu būt bijusi iniciēta, lai radītu iegānstu parakstītāja noņemšanai no mantas pārvaldnieka amata. Ar ierosinājumu sākt izmeklēšanu Meroni vērsās gan iekšējās drošības birojā, gan prokuratūrā, bet abas iestādes problēmu nesaskatīja. Par mantas atdošanu Meroni atkārto jau iepriekš teikto, ka aģentūra nepiekrīt viņa priekšlikumiem, bet neko vietā nepiedāvā. Viņš arī atzīmē, ka daļa akciju sertifikātu neatrodas pie viņa, bet pie tiesas, tāpēc nevar to sadot.